Labrīt, labrīt visiem vēlreiz. Nu, šī diena Latvijā aizritēs ar saulainu un lielākoties sausu laiku. Gaisa temperatūra būs ap plus 20, plus 24 grādiem, nedaudz vēsāks būs piekrastē. Bet jārēķinās, ka līgo diena gan būs spēlēcīga un lietaina, arī nepārāk silta. Jāņu naktī savukārt uzlīs galvenokārt Latvijas austrumos, bet jāņu dienā laiks būs sauss un vasarīgi silts. Un prognozes, ne prognozes, bet ticējums stāsti. Ja jāņu diena aizrita bez lietus, tad būs sauss un silts rudens. Nu, jācer, ka piepildīsies, un man tas šobrīd laika ziņās viss.